Re, viss ēters ir te! Oj, nebija žēl! Man gan bija. Nu tad, par tiem briežiem! Tumšie brieži ir pirmais šīs sezonas jauniestudējums Daugavpils teātrī. Ģimenes drāmā Lauku mājā notiekošajiem atvēlēta nelielā eksperimentālā skatuve. Krāsnī sprakšot Malkai aktieri izspēlē emociju kāpumus attiecībās starp tēvu un meitu, tēvu un dēlu, labākajiem draugiem. Režisora vīzija gan šoreiz bija uzsvērt vīrieša kā individa izvēles. Es domāju, ka izrāde ir lielā mērā par to, kā tik galā ar sevi, kā darīt to, ko patiešām es gribu, nevis to, ko man liek citi darīt, nevis varbūt kaut kā mēģināt apkalpot citu cilvēku ambīcijas un egoismu, bet atrast kaut kādu savu ceļu, savu veidu, ko es vispār gribu darīt un kas es esmu, kāpēc es esmu. Tumšajos briežos debatē arī jaunākā Daugavpils teātra trupas dalībniece aktrise Agnese Laicāne. Kopumā izrādē gan darbojas vairāk vīriešu tēlu. Tiesa tieši Māra Korsieta atveidotā alfarīcība un izvēles ir tās, kas lugā visvairāk apspēlētas. Man patīk viens teksts, ko tas ir arī mans teksts, ved granti vai neved vienu algu dubļulienu mājā iekšā. Ja? Un tas ir vairāk, man liekas, par to, ko viņš arī neatbild, kad viņš negrib tos briežus galināt. Nu, lai kā mēs arī censtos visu izdarīt pareizi, viena alga mums sanāk ne tā, kā mēs gribam. Izrāde papildināta ar Pētra Čaikovska mūziku. Mūzikas izvēle režisors raksturo kā dabisku izvēli Lauku mājā pavasarī notiekošā atspoguļošanai. Man ir prieks, ka mans dēls arī piedalījās šajā izrādē. Viņam arī debija? Viņam, protams, ir debija, jā. Viņam ir 10 gadi. Režisors atrada tiešām tādu interesantu gainu ar Čaikovska mūziku. Nu, es kā mūzikas tiešām nebiju gaidījis tādu. Ļoti draudzīgs īstenībā process. Man liekas, ka to var arī just izrādē. Es redzu, ka aktieriem patīk to izrādi spēlēt, ka viņi atrod savas tēmas, atrod tos varoņus, kuru stāstus viņi izstāsta. Daugavpils teātrī šoreden izrādes pagaidām notikušas tikai uz eksperimentālās skatuves. Taču šomēnes darbu atsāk paredzēts arī lielajā zālē. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis speciāli Latvijas televīzijai.